Labdien, mīļie mežāžu decembrī, un skatīsimies, kā tad pēdējais gada mēnesis iezīmēsies mežāžu zīmē. Mežāži. Mežāži būs kustībā, virzībā, savā ceļā, savā darbībā, un mežāzim patiešām nebūs laika šajā mēnesī. Viņi būs aizņemti, noslogoti. Ne jau tā, ka viņiem grūti tas būtu, bet tā, ka viņiem tas patīk. Es esmu šeit, esmu tur, esmu vienā ballītē, esmu pieņemšanā, esmu grāmatas atvēršanā, esmu teātrī, esmu visur. Ja? Dažs labs mežāzis, protams, arī kaut kur ceļos un brauks, pārvietosies vai tepat Baltijas ietvaros vai arī tālākajā ceļā. Tad miera nav, veselība atļauj, resursi atļauj, es dodos uz priekšu un esmu tā kārtīgi ieskrējies arī jau decembra mēnesī, kaut arī gads iet uz galu, ja, mežāža enerģija vēl neiet uz galu, viss notiek, viss dzirkstī un joņos priekš. Darbs. Jā, darbā arī jūs redzēt fortūnu un kustību. Tas nozīmē, ka arī ikdiena rutīna neļauj jums apstāties un notiek tik daudz dažādu notikumu kustības, ka gads vispār priekš jums nebremzējās, viss mainās. Tās ir iespēja gan saņemt jaunus projektus, gan izmainīties darba vietai, gan uzsākt jaunu darbu, gan negaidīti kaut ko nomainīt, gan nomainīt, priekšniecību vai valdību. Viss ir iespējams. Un tradicionāli fortūna ir tā kārtas, kas nes pozitīvas lietas, bet faktiski viņi savā dziļākajā būtībā nes tā, kā jums ir labāk. Un arī, ja jums pašlaik šķiet, ka tā nav labāk, tad ticiet man, ir labāk. Pēc kāda laika jūs zināsiet, ka tas ir daudz labāk bijis. Ja? Un tad fortūna saka piekrīti. Vienkārši piekrīti liktenim, jo fortūna ir tā kā liktenis kārtas, piekrīti, ka tā tev vajag, ja? Un tie ir piedāvājumi, izaicinājumi, uzaicinājumi, jebkas, jūs vienkārši sakat, jā, es varu, un jūs tiešām varat, tad, ka jūs esat kustībā drošā, jūs esat uz tādām drošām sliedēm, kurā jūs varat pat mazliet paeksperimentēt, tas neko nemainīs jūsu drošībai šajā mēnesī. Un paskatīsimies, kas tad gaidāms ir attiecībās. Jā, dažas labas attiecības gan nobruks, jā, jo tāda ļoti strauja jūsu kustība mežāžu uz priekšu var nevisai labi ietekmēt jūsu partnerattiecības, jo partnerim var likties, ka jums patiešām ļoti ražani iet, ja. Šajā gadījumā es gribētu teikt, neprovocējiet partnerattiecībās strīdus, skandālus, jandāliņus un neizvirziet savas prasības. Ja? Es saprotu, ka tā sajūta iekšējā, ka jūs varat kalnus gāzt, ja? Bet ne visi gada noslēgumā ir tik spēkpilni un aktīvi. Tas nozīmē, ka jūsu aktivitāte partnerim varētu būt par strauju, par aktīvu, par darbīgu, par pieprasošu, par dedzīgu. Un ļaujiet varbūt mazliet mieru, izbaudīt pēdējo gada mēnesi partnerim, jo savādāk te var izcelties dažs labs strīds un nopietnas domstarpības, un arī tad kaujiniecisks noskaņojums, ja, ka var arī kāds dažs labs šķīvis lidot pa gaisu vai kaut kas tam līdzīgs. Tiem cilvēkiem, kas pašlaik meklē attiecības, šī kārtas gan vairāk saka nē, ja, šī vairāk ir šķiršanās kārtas nekā partneru atrašanas kārtas. Tātad atkal es gribētu sacīt, ka šeit atrodot vai meklējot partneri var būt diezgan liela vilšanās. Vilšanās tajā sakarā, ka tas, ko es satieku, vai tas, kas mani uzrunā, viņš atkal nes to pašu veco stāstu, kas man nav pieņemams, un līdz ar to jā, šajā mēnesī varbūt vienkārši liekam pauzi uz partneru meklēšanu, jo tas nes tādus sāpīgus satricinājumus, sāpīgus atklāsmes, sāpīgas tikšanās, un mēs taču varētu to aiztaupīt gluži vienkārši sev. Labi, un tad skatāmies tagad, kāds ir padoms. Zīžļu karaliene saka, viss pasaule ir tavās rokās, piepildi to tā, kā tu vēlies, radi, priecājies, izpaudi sevi
tādā autentiskā veidā, priecājies par to, par ko tev ir prieks, un dari to, par ko tu priecājies. Nevienmēr mums ir jāsvin visiem vienādi, un nevienmēr mums visiem ir jābūt tādiem vienādi pelēkiem. Ja tu esi sarkans, tad esi tāds. Brīnišķīgs mēnesis, tāds stabils, ar stabilu virzību, bet mainīgs un tādā kustībā un garšā un krāsā, lai jums izdodas to piepildīt vislabākajā veidā. Un uz tikšanos atkal!